Re, viss ēters ir te! Vidusjūras krāsa Ilzei Avotiņai ir dvēseles stāvoklis, simbols vieglumam. Tā ir kā bezgalīgi svaigs un atspirdzinošs gaiss tepat Latvijā. Pēdējo 3 gadu svaigo un spirdzinošo gaisu māksliniece apkopojas savā jaunākajā personāla izstādē Vidusjūras krāsa. Ar Ilzes Avotiņas simbolu vieglumu iepazinās Andrejs Valmārs. Vidusjūras krāsu Ilze Avotiņa esot sajutusi, saskatījusi jau jaunībā. Lūk tam liecinājums. 1981. Gadā tapusī glezna Smilšu pilis. Viņa daudz gleznojusi plenērā, gan pie Vidusjūras, gan Latvijā. Viņa saredz šo krāsu arī Latvijas dabā. Vidusjūras krāsa priekš manis ir tāds kā simbols dvēseles vieglumam, attiecību vieglumam starp vīrieti un sievieti, bet trauslumam arī. Paldies Dievam, ka man ir tās krāsas, kuras to ar tām es varu izteikt šo sajūtu. Tā ir kaut kāda ireāla daba, ko viņa ataino. Var jau par jebkuru gleznotāju un patiesībā arī par jebkuru mākslinieku teikt, ka viņam svarīga krāsa, bet Ilzei Avotiņai šķiet, ka tas ir sevišķi svarīgi, tieši kā krāsa iedarbojas uz redzi, uz skatītāju redzi. Viņi iedarbojas bez maz vai agresīvi. Ilzei Avotiņai ir subjektīva krāsu izjūta. Viņi it kā uzdod jautājumu, vai patiesi zālē jābūt zaļai un debesīm zilām. Un neparastajā krāsu salikumā parādās harmonija. Tā ir tāda fantastiska sajūta, kad var šīs lietas tā salikt kopā. Man tiešām tas izdodas. Es tagad tā arī varu pateikt, ja? Bet interesanti ir tās lietas tā salikt, jo krāsa jau ir simbolu valoda. Un jo gadi iet, jo vairāk to saprot. Un tāpēc man tās izstādes arī gadu garumā. Tā krāsa mainās arī. Šoreiz ir Vidusjūras krāsa, kad man bija Parīzes. Izstādi tur bija viss pelēks, ja? bet Avotiņa jau paliek tāpat. Ilzes Avotiņas darbos saskatāms vairāku glezniecības stilu ietekmes. Viņa savu patiesi ar maksimālu labvēlību un pozitīvismu pieiet glezniecības medijam, un manuprāt, tas ir retums mūsdienās, tāda patiesībā atļaušanās būt tik nepastarpināti patiesam un cilvēciskam. Ilzes Avotiņas Vidusjūras krāsa apskatāma galerijā Daugava līdz pat 18. janvārim. Andrejs Valmārs, Dzintars Priņķis, Latvijas televīzija.